Atzinības raksts pienākas Mūra Mastim. Arī kaimiņu novalsts. Paldies, Inč. Nu, tad nākošajā gadā vēl veiksmīgāk. Stiprāki mūri. Nu, tad nāk. Ja kāds varbūt skaita līdzi, bet tās komandas neiet pēc kārtas no 12. uz augšu. Viņas ir sajauktā secībā. Pēc tam rezultātus parāda, uz tabulā, kur varēs apskatīties. Atzinības raksts Asie Ceriņim. Komanda! Šī komanda jāuzsaka ar to, ka Janita bija pirmā, kas atnāca un pieteica komandu šīm sacensībām. Atklāsim Asiem Ceriņiem. Tāpatās atzinības raksts komandai Jelako. Un visa komanda. Nāk. Atzinības raksts arī A komandai. Tikšanās nākošajā gadā. Un mums fotogrāfs arī! Atzinības raksts pienākas komandai Lazdonas kaklasējušu biedrībām. Sacensības beidzās un kaklasējas pazuda, ja? Veiksmes nākošajā gadā. Atzinības raksts OK Arkavai. Mazliet jau trūka, bet trūka. Tā, es ceru, ka es salasīšu. Tā, atzinības raksts komandai Dinamo. Paldies. Šajā komandā viens bija jaunākais dalībnieks, un tāpēc viņam tāda maza pārsteiguma balviņa, jo viņa tiešām meitene no pirmās starta minūtes līdz pēdējai cīnījās ar saviem vecākiem un radiņiem kopā. Tagad sāksim ar 3 godalgotajām vietām. Bet te gan aicināsim visu komandu. Komanda tās pats. Pagājušā gada čempioni. Komandā startēja Jurgis Juška. Cīņā OK Aronām. Ne visi. Tā, komandā startēja Gunārs Cikaunieks. Zare Čamane. Sigita Lapsiņa. Roberts Gotlovs. Jā. Jā. Viss kārtībā. Trāpīja. Pats galvenais. Un Toms Stipainis. Un mūsu čempioni šogad ir Sātani. Uz Sātaniem arī gaismiņa parādā. Komandā startēja Ilmārs Strops. Es startēju.
Mārtiņš Ģermans. Rolands Širins. Viņš vārdus gribās kāds pateikt. Jā, labi. Labi. Laura Nipere. Tā kā šīri, kas tā runā? Un Kārlis Krīglis. Un tā uzvarētāja komanda gribēja saņemt pingeri. Kapteinis. Un balvu! Lūdzu vēlreiz. Un balvu no sponsoriem. Bet uzvarētāja komandai vajadzētu arī kādu vārdu pateikt. Cīņa bija sīva, es domāju, labi, es vēl neesmu redzējis, bet mēs gājām uz uzvaru un, paldies Dievam, ar sanāca. Tomēr vajadzēja Barkavā atstāt šo titulu, vai ne? Mēs tā kā vietējie nerauc tā kā. Jā, es zinu. Ir labi. Ir labi, tiešām.